Latvijā ražotie FPV droni Lāčplēsis mērojuši garo ceļu līdz Ukrainai, nogādāti paredzētajā vietā – fronts līnijā Donbassā pie Ukrainas karavīriem, kas tos savukārt sūta uz galīgo galamērķi – triecienā pa Krievijas pozīcijām. Šī ir Ukrainas valsts robežsardzes dienesta militārās brigādes Pomstā jeb Atriebe dronu vienība Fēniks. Ik katrs drons, kas tiek piegādāts frontes zonā, uzreiz tiek likts lietā, saka FPV dronu pilots Hīma. Mūsu droni nestāv noliktavās, tie uzreiz dodas darbā. Darba ir daudz un vajag daudz dronu, lai iznīdētu okupantus. Donbasā ir karsti, gan tiešā, gan pārnestā nozīmē. Par sprāgstvielām atbildīgais sagvārds Grizlijs nekavējoties ķers pie Lāčplēša sagatavošanas. Pieliksim munīciju, bateriju un varēs nest ārā uz darbu. Kaujas dronam vispirms sagatavo mīnu ar sprāgstvielu un tad to piestiprina. 900 gramu. Mīnā 900 gramu sprāgstvielas, tā, lai var izsist cauri bruņām. Elektroniskais detonators. To ieliksim šeit vidū. Viņš eksplodē un detonē mīnu. Akumulatīvais lādiņš pārsit bruņu un mīnu sprāgst. Pārbaudām, vai baterija uzlādēta. 23, 24. Vajadzētu pietikt 23, 24 kilometriem. Mūsu drons ir gatavs. Vēlreiz tiek pārbaudīts, kur atrodas iespējamais mērķis. Latviešu drons Lāčplēsis ieradies frontē, dodas uzdevumā. Karavīrs Grizlijs ievieto detonātoru. Lāčplēsis gatavs do boja. Pazemē drona lidojumu kontrolē pilots Hīma. Šajā gadījumā izlūk nodevuši koordinātas, kur iespējams atrodas mīnmetējs. Smalks pirkstu darbs. Lidojums ilgst dažas minūtes. Jāuzmanās no radioelektroniskajiem signālslāpētājiem, ko te sauc par rebiem. Nokļūstot tāda zonā, dronu var zaudēt. Tāds pagadās arī šajā lidojumā. Drons piepeši sāk zaudēt sakarus, tomēr spēja izkārpīties. Bet tam ir sava cena. Tikos mums spieda radioelektronika, rebs, slāpēja signālu. Ar viņiem cīnoties daudz zaudējām baterijas. Līdzīgi kā rallijā, pilotam blakus stūrmanis, kurš palīdz orientēties. Biedram ir planšete ar detalizētu karti, orientēšanās piemēram pēc ceļiem, krustojumiem, upēm, reljefa. Izpētot biezokni, mīnmetējs tomēr netiek atrafts. Tāda situācija nesot retums arī ienaidniekam. Vasaras zaļumā mērķus grūti saskatīt, dažkārt to tur nemaz var nebūt, vai tie jau pārvietoti. Tiek pacelts nākamais Lāčplēsis. Kā saka karavīri, tagad mednieka režīmā, meklējot mērķi pats. Ukrainas robežsargu brigāde dalījās ar ierakstiem, kur drons Lāčplēsis redzams jau sekmīgi izpildītos uzdevumos ienaidnieka tehnikas iznīcināšanā. Pēc trieciena gaisā paceļas milzīgs dūmu un putekļu mākonis. Jautājām pilotam, kā viņš vērtē šo dronu no Latvijas. Katrs drons ir konfigurēts atšķirīgi. Jūsu droni ir labi. Tomēr ir niansi, ka tie ir pasmagāki, tādēļ nevaram aizlidot tik tālu, cik gribētos. Bet strādājot no pašām pirmajām līnijām, viņi būs ļoti labi, pilnībā paveiks savu darbu. Komplektācija ir ļoti lieliskā līmenī. Ļoti labas, pat labam top līmeņa komponentes. Tehnoloģiskā sacensība dronu attīstībā ir nerimstoša. Šis ir dronu karš. Esam ļoti pateicīgi par palīdzību. Gribētos vairāk. Ja ir iespēja, mēs par to būsim ļoti pateicīgi. Lielāko daļu darba paveic droni. Izlūkošana, triecieni ienaidnieka aizmugurē. Tagad citādi vairs nevar. Katrs atvests drons ir novērtēts. Šis pilots prognozē, ka dronus vajadzēs arvien vairāk, norādot, ka pats dienā caurmērā izmanto vismaz 10 FPV dronus. Tātad tikai šajā pozīcijā vien vismaz 300 dronu mēnesī. Un šādu pozīciju vairāk nekā 1000 kilometru garajā frontes līnijā ir milzīgi daudz. Gints Amoliņš, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija no Donbassa, Ukrainā.